iespējams ļoti konservatīvs latviju dainu cienītājs izbrīnā saraukt uzacis, izdzirdot apvienības elektrofolk Daiļere. It kā ierastās folk melodijas skan vien it kā pazīstami, jo patiesībā tas ieguvušas pavisam jaunu formu, vai saprotam un pieņemam. Mēs cenšamies ar pietāti izturēties pret šo materiālu, nesagrozīt viņu, atstāt tomēr to pamatiņu tāds, kāds viņš ir, bet jārēķinās tas, ka mēs dzīvojam citā laikā un laika mainās un jādzīvo līdzi. Par to, ka jādzīvo līdzi, ir pārliecināti visi grupas mūziķi. Tādēļ arī radusies viņa apvienība. Meklējot jaunas izteiksmes veidus, mākslinieki satikušies, lai tautas kultūras senos slāņus piemērotu mūsdienām, pārvēršot tos neparastā piedzīvojumā. Tas notiek katreiz jau it kā tā forma un tas orķestrācijas un aranžments it kā ir skaidrs, bet katreiz tu viņu spēlē nedaudz savādāk, tā kā katreiz viņš san savādāk, tāpat kā katra diena ir savādāk. Atšķirīgi, bet no sirds elektro folk vieno pārliecību, ka nesautīgs radošums, kas iet roku rokā ar profesionalitāti, klausītāji neatstāja vienaldzīgi un ļauj harmonizēt atšķirīgo. Lietas ir īstenas sajūtas ir arī rock mūzikā cienam šo sabiedrību. Un īstenas sajūtas arī mūsu etniskajā kultūrā. Ja to dar patiesi godīgi no sirds un ko gribas teikt arī profesionāli, tad es domāju, ka tas atver iespēju uztvert brīnišķīgas savienojumus. Tā kā šeit pamatā ir tomēr tradicionālā mūzika, tas domāts folkloras materiāls un... Tie pārdzīvējumi vienmēr ir, jo katra dziesma stāsta pa kaut ko citu. Un tad es mēģinu tā kā viņu varbūt asociēt un izlaist caur sevi. Es vienmēr gribu, lai visi ir pa īstam, lai tas, ko es daru, ir pa īstam. Un man liekas, tas arī strādā vienalga kādu mūziku spēlētu. Veidojot savu pirmo albumu, mūziķi atklājuši sev pašiem ko pārsteidzošu. Latviešu etnomūzika sasaucas ar citu tautu mūzikas intonācijām, gan ar čigānu deju trakulīgumu, gan ar skandināvu ledus zemes motīviem. Mēs savienojam vairākus etnosus, un pēkšņi vienam pilnīgi skaidrs vienam klausītājam to, ka mēs spēlējam arī dzen... Teiksim, Balkānu mūzikas pazīmes nāk iekšā, ka mēs esam ar šādiem ritmiem. Un izrādās, tam ir cieši saistība ar Latgales pusi, ar Latgales novadu no turienes etnisko materiālu, kas nāca. Elektrofolk pirmā albuma atvēršanas svētki notiks īpašā koncertā 28. Maijā teātra un mūzikas restorānā Happy Days and Nights. Viņus varēs dzirdēt arī koru olimpiādas atklāšanas pasākumā, kad uz vienas skatuves stāsies gan simfoniskais orķestrs, gan apvienotais pasaules kors. Linda Krūmiņa, Ēriks Krainjevs, Latvijas televīzija.